Parāds seko dzīvoklim. Tieši tā valdībā nu pat atbalstītās izmaiņas likumā nosauktas ekonomikas ministrijā. Tas nozīmē, ka dzīvokļa parādi pēc pārdošanas par pēdējo gadu kopš iegādes brīža gulstos uz jaunā īpašnieka pleciem, ne māju un visiem dzīvokļa īpašniekiem kopumā, kā tas ir pašlaik. Tas ir domāts, lai kaimiņi nemaksātu par kaimiņu parādiem, tā vienkārši otrunājot. Atvieglo pārvaldniekiem, pakalpojumu sniedzējiem un pārējiem mājas dzīvokļa īpašniekiem. Jo, kādēļ rodās tās situācijas, ka bieži vien siltumu nepieslēst, tāpēc, ka kāds ir parādā. Pašlaik parādu atgūšana pārdotos un arī atsevinātos īpašumos ir ļoti apgrūtināta, jo šobrīd par visu atbildīgs nu jau bijušais īpašnieks. Izmaiņas attiektos uz mājas kopējiem pakalpojumiem, ko administrē namu pārvaldnieks. Piemēram, pārvaldīšanu, uzkopšanu, uzturēšanu, remontdarbiem, ko veic mājai kopumā. Arī uz parādiem par komunālajiem pakalpojumiem, augsto ūdeni, kanalizāciju, sadzīves atkritumu izvešanu, ieskaitot apkuri. Tā var būt arī gāzes, elektrību koplietošanas telpās un citām mājas kopējām saistībām, piemēram par siltināšanu un vēl. Bet kā zināt, vai iegādātais dzīvoklis nāks komplektā ar nenomaksātiem parādiem? Var iepazīties ar pēdējiem rēķiniem, kuros rakstīts, ir parāds vai nav. Otrs variants šādu informāciju izziņas veidā ar pilnvaru drīkstēs lūgt namu pārvaldniekam un komunālo pakalpojumu sniedzējiem. Iecerēts, ka tādā veidā vairāk varēs nodrošināt pakalpojumu nepārtrauktību. Parādi pašlaik ietekmē, piemēram, apkures savlaicīgu pieslēgšanu vai siltā ūdens atslēgšanu namos ar lieliem parādiem. Ja nebūs parādu vai tie būs mazāki, varēs arī nodrošināt atbilstīgu nama uzturēšanas kvalitāti. Galvenais ir nepieļaut, lai tas nonāk jau līdz tādiem nopietnām problēmām, kad māja nevar saņemt kādu pakalpojumu vai jebkādu attīstību veikt un tā. Bet tas būtu vēl viens rīks, kā mājas godprātīgiem maksātājiem savas intereses aizstāvē, un tas palīdzētu to izdarīt. Proti no vairs mājā nedzīvojošu parādnieku rīcības necietīs kaimiņi. Tas var ietekmēt īpašuma cenu un tirgu. Šie grozījumi dod vairāk drošību, teiksim, dzīvokļu, daudz dzīvokļu mājās kaimiņiem. Un tajā brīdī, kad mēs nopērkam šo īpašumu, mēs arī nomaksājam šo parādu. Un kaimiņi ir droši par to, ka viņiem nevar būt situācija, ka jāmaksā par citiem kaimiņiem. Un kā tirgo tas notiek, tas regulē cenu. Parādi, kas ir senāki par vienu gadu, uz jauno īpašnieku neattiektos. Lai piedāvātās izmaiņas stātos spēkā, tās vēl jāapstiprina Saeimai. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.